Re, viss ēters ir te! Smaga kāja izraisa nāvi. Nespied gāzi grīdā. Ar šādu aicinājumu nu jau nedēļu turpinās ceļu satiksmes drošības direkcijas kampaņa. Tās mērķis mudināt autovadītājus nepārsniegt atļauto braukšanas ātrumu. Kampaņas ietvaros arī valsts policija pievērš pastiprināt uzmanību ātrumu pārsniedzējiem. Kolēģis Ģirds Zvirbulis devās reidā kopā ar ceļu policistiem, lai noskaidrotu, vai autovadītāji ieklausās šajā aicinājumā. Valsts policijas netriferētā ekipāža pirmo ātrumpārkāpēju šorīt pieķer uz Liepājas šoseis tikai dažu kilometru attālumā no vietas, kur jūlijas sākumā notika traģiskā autoavārija. Par attiecīgo pārkāpumu jums paredzēts 40 eiro naudas sots, tā kā jums pārkāpumu gada laikā nav bijuši, savu vainu atzīstat, nožēlojat, jums ir piemērots atbrīvošana. Nosacīta nosoda samaksas, ja? Tas ir uz pusi, bet ar vienu nosacījumu jāsmaksāja 15 dienu laikā. Pēc brīža vēl viens steidzīgais autovadītājs uz Jūrmalas šoseis aizsteidz ar gandrīz 130 km stundā, vietā, kur maksimālais atļautais ātrums ir tikai 90 km stundā. Kādās tā bieži pārsniegt vai kaut kas steidzies? Vajag ne, no rītiem steidzos. Uz darbu, ja? Nu jā, aizvedām mašīnu. Uz remontu tagad jābrauc ar... Uz darbu. Visi maziņo vēl līdzi. Nu jā, mums jāsteidzās. Kopumā šī gada pirmajos 7 mēnešos valsts policija fiksējusi vairāk nekā 37 tūkstošu ātrumu pārsniegšanas gadījumu. Šajā skaitā nav iekļauti fotoradara fiksētie pārkāpumi. Taču policisti ikdienas darbā novērojuši, ka vismaz skriešanas ziņā autovadītāji kļuvuši prātīgāki. Braukšanas ātrumu pārkāpumi pēc manas pieredzes agrāk bija daudz vairāk nekā ir tagad, jo ir gan palielināti sodi, gan arī es domāju, ka kopumā vadītāju kultūra uzlabojās pamazām, bet nu, pārkāpumi tāpatās ir, negadījumi notiek un visiem ir jābūt uzmanīgiem. Toties pieaug tādu veidu pārkāpumi kā viedierīču lietošana pie stūras un agresīva braukšana. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.